Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr pie mums, vienotajā atbalsta centrā Ukrainas iedzīvotājiem Rīgas kongresnamā ir intensīva cilvēku plūsma, tad šodien ņemt vērā iepriekšējo dienu pieredze un vajadzības, un darbs jau notiek raitāk. Palīdzību galvenokārt saņēma tie Ukraiņi, kuri savu kārtu rindā gadīja kopš pirmdienas vai otrdienas, kā arī bēgļi bez pajumtes un pārtikas. Un plašāk Vitas Anstratas reportāžā. Cilvēku palīdzības centrā kongresu namā arī šodien ļoti daudz. Mēs šeit esam jau trešo dienu. Es ļoti ceru, ka šodien beidzot mēs saņemsim savas vīzas un citus vajadzīgos dokumentus. Anna ar mazo meitu ieradušās no Kijivas. Pagaidām abas izmitina attāli radinieki. Palīdzības centrs ir Annas un meitas mērķis jau trešo dienu pēc kārtas. Pirmdien mēs nosēdējām bez nekāda rezultāta. Vakar nosēdējām līdz 4 pēcpusdienā. Šodien atnācām no paša rīta un redzam, ka viss notiek jau daudz raitāk. Svarīgākais, ko vēlaties, ir vīza? Jā, neviens nezina, kas būs. Pagaidām plānojam šeit palikt, bet, protams, ka kaut kad vēlamies atgriezties savās mājās. Visi grib mājās. Mūsu skatījumā, ka mēs esam to situāciju normalizējuši, mēs esam uztaisījuši tātad kontrolētu rindu. Primāri mēs šodien apkalpojam tos cilvēkus, kuri ir iepriekš saņēmuši numuriņu, bet viņi, diemžēl, netika līdz apkalpošanām. Un tādu cilvēku, ieskaitot Annu un meitu, šodien bija ap 300. Pārējiem izsniedza pieraksta laikus uz rītdienu vai piekdienu, lai cilvēkiem nebūtu rindā jāgaida vesela diena vai pat ilgāk. Daļu apmeklētāji gan uzņēma dzīvajā rindā. Cilvēki, kas netiek redīti projām, ir tie, kuriem ir kritiska situācija, jeb kā stāsta centrā. Cilvēki, kuriem nav pajumtes un nav pārtikas, tad tie dzīvajā rindā tiks apkalpot arī šodien. Un mēs redzējām, ka arī tādu cilvēku šeit ir gana daudz. Rindā uz dzīves vietu šodien gaidīja arī gados jaunā Daša. Jau nedēļu sieviete nakšņo viesnīcā, bet ņemot vērā, ka nu pats sazvanītie vecāki brīdina, mājās viņai vēl nav ko meklēt, sieviete vēlētos saņemt pajumti, strādāt un arī maksāt par istabu vai dzīvokli. Es šeit esmu jau nedēļu. Man ir nestandarta situācija. Es biju Āfrikā kristiešu brīvprātīgo misijā. Kamēr vēl biju tur, Ukrainā sākās karš. Esmu no Mariupoles, kas pašlaik atrodas pilnā blokādē. Cilvēkiem tur nav ne ēdiena, ne ūdens, ne gāzes. Vakar man beidzot izdevās sazināties ar saviem vecākiem, kurus nevarēju sazvanīt 4 dienas. Atbraucu uz šejieni tā vietā, lai brauktu uz karu. Palielināts arī centra darbinieku skaits, vairāk brīvprātīgo. Un veidotas cilvēku plūsmas atkarībā no tā, kas kuram nepieciešams. Pirmās ir formalitātes un robežsardzes darbinieku skaits šajā centrā. Kopš pirmdienas vairāk nekā dubultots no 4 līdz 9 cilvēkiem. Primārais tas ir dokumentu pārbaude, vai visi kārtībā ar dokumentiem. Neviens nav bijis tāds gadījums, ka cilvēki būtu bez dokumentiem. Ir cilvēki, kas brauc ar kopijām, ar ID kartēm, bet tas neliedz viņiem šo te iespēju ieceļot un prasīt šo te pabalstus un prasīt atbalstu no Latvijas Republikas. Šodien pirmo dienu bēgļu centra telpās bija pieejama arī bezmaksas maltīte, silta zupa, maize, augļi, kafija un tēja. Vita Anstrete, Normunds Čirkste, Latvijas Televīzija.